Sveicināti sporta draugi visā Latvijā. Programma Hat-trick jūsu rīcībā. Šodien raidījumā īpašais viesis Kaspars Daugaviņš. Tu esi miljonam pārticis noteikti? Nu, to gan jau. Sports un spirts nekad nav šķirts. Kungi, vai jūs piekrītat? Forši teiciens. Svarīgi ir ielikt kabatā zuba un aizbraukt uz Maskavu. Neaizmirstot paņemt līdzi ceļgalu sargus, jo ceļgalu sargi noder, jo jātup ir uz ceļiem pie Kremļa sienas un attiecīgi jālūdzas. Citādi jau tu neteici pie naudas. Lēkājot starp rindām, pamanījām ķieģeļus. Latvijas sportā sadalīti ir ķieģeļi. Tā saucas vai tā izskatās balva, kas tiek nosaukta trīs zvaigžņu balvas vārdā. Uz zelta ķieģeļiem, stilizētiem, ir trīs zvaigznes, un tas simbolizē Latvijas sporta izcilību. No tiem, kurus mēs vēlamies nosaukt, tā ir Valentīna Eduka, treneri, kuri saņēmusi ķieģelīti par mūža ieguldījumu, un pieliekam blaksiņai sporta skolotāju no Grunzāles Māri Stabiņa, lai gan sporta skolotāju ir daudz Latvijā, un viņi visi ir pelnījuši atzīmi. Visi pārējie gadījumi pelna tādu pašu attieksmi, kā ieejot mežā un nosakot, kurš koks ir vērtīgākais. Kurš koks vērtīgākais ir mežā? Mēs nezinām, protams. Līdz ar to, ja gribam sakašķēties, varam sākt lipināt lapiņas pie stabiem, pie sportistu mugurām, bet citādi, ja grib kaut ko tā darīt, vajag darīt, kopumā tas nepie kā labi parast nenoved, jo sabiedrība sakašķējas, jo vienam patīk bikses un citam patīk kleita un otrādi. Dallasā Ziepju opera. Ja es saku Dallasa, lielākā daļa Latvijas padomā Kristaps Porziņš. Pārreizi. Spēlē pagājušā nedēļā pret Houston. Dallas Mavericks 4. Ceturtdaļā pazaudēja visas iespējas vienai no līgas vājākām komandām. Kas interesanti, tas bija Kristaps Porziņš vakars līdz 4. Ceturtdaļai, jo viņš ļoti labi spēlē. Ļoti labi spēlē. Un pēkšņi 4. Ceturtdaļā viņš neizdara nevienu metienu. Nesaņem bumbu. Bumbu, kā zināms, tā Dallas komandā tā vienmēr ir šajā kopš spēlē Luka Dončičs pieder Lukam Dončičam. Un pēc spēles Kristapam pavaicāja. Pēc zaudētās spēles pavaicāja. Klau, kā tas nāks, ka tev neiespēlē nevienu bumbu 4. Ceturtdaļā? Why do you think you weren't able to get involved offensively in the fourth quarter? Good question. It's just the plays we were running. Happened for also. Sākās. No amerikāņiem to tikai vajag, kas te notiek. Pēkšņi visi ir ieraudzījuši, ka kā tiešām Luka Dončičs pārtura bumbu, Luka Dončičs ņem uz sevi visu. Nu, spēli ņem tā kā uz sevi un spēlē. Jā, tā viņš to dara. Tas nav stāsts par draugiem LV, ka abiem ir atvērts mājas lapus un ap divu klikšķiņu viens otram un draudzējās. Nē. Nav jābūt draugiem. Vienkārši jāmāk spēlēt basketbols un jāizprot, kas notiek laukumā. Un šajā situācijā būs interesanti pavērot, vai Luka Dončičs tiks pāri savam ego, tam ego, kas viņi ir izcēlis līdz šim kā vienu no pasaules labākajiem basketbolistiem. Vienatnē neko nevar izdarīt. Nē, nu tā jau nevar teikt, ka neko. Kaut ko jau var, bet liels uzvars nevar sasniegt. Nu un tad, kad šī saspēle notiek, jo Porziņš ir ņēmts komandā nevis tāpēc, lai skraidītu no viena gala līdz otru un stāstītu, cik viņš ir garš, ja? Bet viņš tiek iesaistīts spēlē. Tikai tāpēc viņam maksā šos miljonus. Viņam nemaksā miljonus par piespēlēm. Viņam nemaksā miljonus par spēles, teiksim tā, veidošanu vai saspēles veidošanu. Nē, viņam maksā miljonus par to, ka viņš met bumbu grozā. Nu tad iedod bumbu grozā. Vai iedod viņam bumbu rokās un lai viņš iemet to grozā. Ļoti vienkārši. Nu, redzēsim, kas notiks tālāk, bet ir skaidrs, ka šobrīd nedēļas laikā uz piedestāla blakus Lukam ir nolikts arī Porziņš. Žurnālisti vietējie ir mazliet tā kā Houstonas spēlē ieraudzījuši stāstu par to, ka Luka ir dīvains. Es nesaku, ka slikts puika. Dīvains. Un Luka jūtas mazliet arī tā kā vainīgs, par ko liecina arī KP. Sekojošo spēļu dabli ar ļoti solīdu statistiku, un tagad jau saka, nevis mums ir jāpārdod KP, bet viņš ir monsters. Mēs esam ieguvuši atkal, visi atceras atkal, viņš ir ļoti labs spēlētājs. Nu, tas ir pārējoši, nu, sportā tā ir, ja tu esi veiksminieks, viss kārtībā, kā ir zaudējiem, tu esi miskastē. To ļoti labi pārbaudīja Roberts Štelmachers. Ļoti labi, jo viņš ar Latvijas izlasī bija tur, kur bija. Negrib uzplēst rētas, joprojām daudz laiks brūdzis, bet Roberts Štelmachers
Piekto reizi cīņā par trofeju Vefiņam ierāda vieta. Turklāt viņš to izdarīs ar trīs dažādām komandām, trīs dažādiem klubiem. Un pēdējā bija pagājušajā nedēļā, kad Roberts Šnemahar vadītais Kalev Latvijas-Igaunijas basketbola līgas izšķirošajā spēlē apspēlēja Vefiņu. Nu, mēs varam teikt, nu jā, nemāk tur Vefs, bet tas ir Latvijas basketbola triumfs, jo Kaufmans spēlē Kalevā, mūsējais, tātad komandu vada Latvijas. Otrā vieta arī latviešiem, es atgādinu, ka runa ir par Latvijas-Igaunijas līgu. Latviešiem ir otrā vieta, komanda vada Gailītis, nu labi, tur ir leģionāri, bet Gailītis vada komanda. Trešā vieta Ogrei, komanda vada Mazurs. Ko mēs varam secināt? Latvijas treneri triumfs aiz robežām. Rīgas Dinamo ir nosaukusi treneri, tas ir ļoti dīvaini. Kāpēc? Tāpēc, ka iepriekšējā reizi, tad, kad viņi nosauca, jau bija rudens salnas ļoti tū. Tagad ziemas sniegs vēl nebija atkāpies. Tad pavasaris, vēl sniegs bija Rīgā šur tur, bet ir jau nosaukts treneris. Ļoti saulaicīgi, ļoti zīmīgi. Tas ir svarīgi, jo braucot Jurim Savickim uz Maskavu pēc naudas, ir ļoti svarīgi kabatā paturēt arguments. Ja tu ņem krievu, ja tu ņem vienu no... Nu, teiksim, tā sportiskajā ziņā viena no skaistākajiem krievu hokejistiem, tas, cik viņš ir skalpus sakrājis savas karjeras laikā, eleganti, tur ir divi Stanley Cups, viņš ir viens no labākajiem Nacionālās hokeja līgas aizsargiem bijis. Forši Džeks, bet Forši Džeki parasti trenēt nemāk, to mēs arī visi zinām. Tas nekas, Dinamo sakarā nav stāsts par to. Svarīgi ir ielikt kabatā Zubovu un aizbraukt uz Maskavu, neaizmirstot paņemt līdz ceļgalu sargus, jo ceļgalu sargi noder, jo jātup ir uz ceļiem pie Kremļa sienas un attiecīgi jālūdzās. Citādi jau tu neteic pie naudas. Bet pamata noteikums ar Zubovu ir pareizi izveidots. Tātad, lai aizbraukt pēc naudas un palūgt, ir vajadzīgs kaut kāds arguments. Ja Zubovu izteiksmē tas ir, kas notiks tālāk, nu, lai meklē naudu. Un Elvis Merzļikins, no tā. Ar ko sākam? Sākam ar to, ka viņa ģimenē būs ģimenes pieaugums rudens pusē. Ar to varam apsveikt. Ar to arī varētu beigt. Bet Columbus Blue Jackets šobrīd ir nolēmuši, ka viņi met visas kārtas galdā. Var sakot, viņi cimdu balto izmet, pālāgu spilvendram. Var sakot, viņi ir nolēmuši sezonu. Teiksim tā, norakstīt. Līdz ar to notirgot spēlētājs. Līdz tā sauktajiem trade deadline viens bars arī tika pārdot. Tai skaitā arī Niks Foligno. Niks Foligno, jums noteikti ir atmiņā tie brīži, kad Merzļikins uzvar vai izcīna uzvar. Un tad viņš šagaidz tādas kārtīgas beigas pirms iešanas prom no laukuma. Pārraides beigas televīzijas, un tad lec virsū vienam spēlētājiem. Nu, to kadru mēs parādīsim. Viņš lec virsū vienam spēlētājiem, tas ir Niks Foligno komandas kapteins. Un tādā veidā Merzļikins ne tikai spilgt pierakstīja sev kā labu vārdsargu NHL, bet ar šo žestu kā, nu, mazliet apspēlēja, apsmaidīja šos visus apstākļus. Nu, un tā, nu, skaisti, ja, tā kā akrobāts, tā kā, nu, tā kā kāds, tā kā... Cirkus mākslinieks, bet nav svarīgi. Niks Foligno ir pārdots. Vairs nebūs Merzļikinam, kam likt virsū. Ja vien treneris neizvēlēsies kādu un nepateiks, tu tagad stāv, bet nu notur Merzļikinu, vai ne? Jā, nu, un tad jau ir tā, ka varbūt kāds teiks, kā labāk tad nespēlējam aizsardzībā, jo tad kādam būs pēc mača jātur Merzļikins. Jā, bet Merzļikinam arī vēl priekšā ir vasara, jo pirms tā sauktās brīvlaišanas, tad, kad brīvi aģenti sāk staigāt, noteikti Columbus Blue Jackets tiks vai no ar Elvi, vai ar Korpi Salo. Tas ir otrs vārdsargs, arī ļoti labs vārdsargs. Viņiem kontrakti ir līdzīgi, līdz ar to viens paliks tikai komandā. Tas jau ir tagad skaidrs. Kas latviešiem no tā? Mums tāpat tur paliek latvieši. Ja no Elvi aizmaina, Matīs Kilnieks Seņev ir pelnījis otrā numura pozīciju. Ja neaizmaina, Matīs Kilnieks ir otrā numura pozīcija. Var sakot, visos gadījumos, kas notiks ar Elvi Merzļikina karjeru, latvieši vinnēs. Varbūt Elvis tiks labākā klubā. Ja ne, tad Matīs Kilnieka karjera kaut kādā mērā dabūs jaunu pielietojumu tam līdzīgi. Bet tagad skatāmies raidījumu. Labvakar, Hetrik studijā. Pirms Armands Puči sāk uzdot nopietnos jautājumus, es uzdošu ātros. Mums ciemos ir Kaspars Daugaviņš. Kaspar, vai tu esi gatavs neviem jautājumiem? Centīšos. Ottava vai Bostona? Ottava. Nižņi Novgoroda vai Maskava? Nižņi Novgoroda. Kura komanda šogad uzvarēs Latvijas hokeja čempionātā? Olimps. Ok, kam iemeti pirmos vārtus KHL? Nižņē.
Daudzu vīriešu sapnis ir atvert savu krogu. Un viens ieteikums no tevis viņiem, kam šis jau, tu jau esi gājis tam cauri? Ko neatvert krogu savu, labāk iet uz krogu, svešu. Pēdējais, ko tu nosapņoji? Kā es iemetu golu pasaules čempionātā? Labs sapnis. Tavs slēptais talants? Nav tāda. Kas vēl leduskapi ir vienmēr? Viss leduskaps pilns ar vienmēr. Vienmēr visu, jā? Manā vienmēr ir bekons. Bet tu pirms 5 gadiem kādā intervijā teici, ka, ja izcīnīsi gan Garina kausu, nopirksi Rolls Royce. Vai tev domas ir mainījušās? Nav. Nav mainījušās. Un ko tu pirktu, ja kausu izcīnīt nākamajā sezonā, tad tas būtu tas Rolls Royce, ja? Nu, es tā es izplānojos, jā. Labi, gaidīsim. Kurš golfu spēlē labāk? Tu vai Armands Puča? Es. Labi. Par to jūs parunāsiet, dienatā, lūdzu, dodies pie Armanda. Kaspars Daugaviņš atnācis ciemos, klausies, pēc punkts jau. Tu gribi cepuri, es domāju, turīt viņu uz galdu. Cepuri, es tevi izaicinu, tu saki, tu labāk spēlē golfu. Pagai, mums apmēram līmenis vienāds ir. Atceries, vienu maču šovasar es tevi ierādīšu vietu. Es tevi ierādušu, es tā kā boksā nostājās, Džek. Ja. Kura tādu pārliecību tu pateici to? Nu, tu jau vecāks paliec. Kādreiz tu baigi labi spēlē, bet tagad tev vecums tāk. Pagai, vecais, bet tu jau var jaunāks nepaliec. Bet es esmu briedumu gados tikai. Es briedumu gados? Es sākumā biju jauns un drusciņu paspēcīgi tagad tieši uz laikā. Labi, labi, tu apakaļ cepri, tu apakaļ cepri. Klausies, nu, Amerikā tev par suni sauc, ne? Latvijā Daugavu. Jā, visiem skaidrs. Pa Gauju nesauks, nu Daugava. A Krievijā kā? Arī par Daugavu. Arī par Daugava. Daugava, nu jā. Runājot par to, ko tu atbildēji Agnetai, nu tā kā pie bāra tev vairs nedabūs ar investīcijām. Jā? Kas tā pamācība? Nu, bija forši hamburger bars, es varu zvērēt, tu man uztaisīji. Jā, mēs pārbaudījām vienā raidījumā, starp citu pārbaudījām, super garšīgi bija, super garšīgi. Un tu saki nē, nu? Nu, forši jau bija tā daļa, ka tu atnāci tur un tev ir kaut kas savs, bet tā, ka tu savelc finanses kopā un saproti, ka tu tur neko nenopelni un smadzenes jau noēd arī daudz visu tas. Es uzskatu, ka laikam vieglāk ir tomēr aiziet kaut kur citur, apsēsties, apēst garšīgu burgeru. Tu jau varēja vilkt garumā to visu? Nu, varēja. Maksāt. Pa muļķi var nevajag man taisīt. Kad nē, es noiekašu. Grūti ir to naudu, ko tu tērēji citiem atdot, to tu vari ar saviem bērniem labāk laikam atdot. Bet tad jau sanāk, ka tu muļķis tikai kļūt tad, kad tu sāki to visu, bet tad pirms nepadomāji? Jo ir taču... Slikti izplānots. Nē, man bija vairāk ticība nekā neizplānots. Nu, es domāju, ka mums Latvijā ir tauta nāks vairāk, un puses, bet zini, kā atnāk un tur vienu aliņu dienas garumā izdzer. Tad tas, kas tā, tev solīja un teica, nu, tu tikai atveri, vai ne? Jā, es te būšu katru vakaru. Viņš šeit piedod hoķis reizi gadā mums, vai ne? Nu, Rīgas Dinamo tik slikti spēlē, ka viens nenāca viņu skatīties. Ar sekundu mēs zinām, kas nograva to biznesu. Bet kas ir nākamais tev kabatā? Kāda doma ir? Jā, uz ko skaties? Kāds ir sapnis zilais? Nu, sapnis ir, mēs te par Rolls Royce runājām. Rolls Royce? Nu, jā, nu, jā, vien nekausas, lai būtu iemesls viņu nopirkt. Bet tas jau nav biznesu. Tur atkal ir tēriņa. Nu, zināju, nopērts varbūt vecu Rolls Royce, kaut ko ļoti vecu, un viņš pēc 20 gadiem paliek dārgāks. Uzprasti Kristapam Porziņiem. Viņš arī tāpat kā tu teici, nopirka labi, bet labi, ka pārdeva. Bet, nu, top, tu gribi tirgot automašīnas cenām? Nē. Nē? Es neesmu autofans. Kā tu esi izplānojis karjeras norieti? Es tev gatavoju norietam, tāpēc, ka tu teici, ka es esi vecs, un tu saki, ka es briedumu gados. Es saku, tev karjera no, tā kā riet, jā, nu, kā tu plāno? Kā tu plāno, ko tu darīsi? Vēl neplānoju, neplāno? Vēl ilgi vēl paspēlēšu. Nu, jā, bet kaut kā doma ir, Kaspēlēšu. Nē, kaut kā doma 100%. Nu, doma ir tāda, ka ir cilvēks, kas nodarbojas ar manām finansēm, un tur iet viss ļoti labi, man apmierina, nemēģina nopelnīt nekādas miljonus vai kaut ko, drusciņi vismaz naudu strādā. Un, jā. Un... A kā tu viņam var uzticēties? Kā tu esi pārbaudījis viņu? Nu, nevienam cilvēkam laikam mūsdienās nevar uzticēties īsti. Nu, bet sev var. Nu, sev var. Citreiz arī sev ir grūti. Ja tu esi pālītas skairs, ka nē. Nu, nē, nu, ir, es iepazinos ar to cilvēku Kanādā, kad es vēl junior līgā spēlēju Kanādas, nu, teiksim, latviešu ģimene, viņš uzaudz, nu, Kanāda, Pauls Miklaševits, tāds ir... O, tas ir dzirdēts čauts. Nu,
Un, nu, viņš jau tagad vairākus gadus dzīvo Latvijā, ir diezgan iekšā tajā visā sfērā, viņš arī Kanādā to nodarbojās. Tas ir kaut kādas tie fondi, investīcijas, akcijas? Jā, viss tas. Es tur baigi nelien, es uzticos viņam un rezultātus viņš ļoti labi nes. Ja tu man sāki tagad pārliecināt, ja tu sāktu pārliecināt, kad zini, kā vajag ieguldīt tur un tur, nē, tad es saprastu, Kaspar vēl viens hamburgers ir tas piedīts. Jā, es neesmu no tiem, man ir pilna uzticība cilvēkam, jā. Un tā kā redzēs, cerams, ka viss būs labi arī tad, turpmāk. Bet tas nozīmē, ka tu krāji, ja tev galvā ir kaut kāda doma, kad jāatliek visu laiku, jo, nu, akal es tev vēl uz domu, cik ilgi spēlēs, ne? Nu, tā, nu, mums bija konkrēts plāns, ko viņš sastādīja, ir ar hokeju saistīts, ar pelnīšanu saistīts, un un katru gadu ir, nu, tā kā sapulcīti, ko mēs tur varam pamainīt vai uzlabot, un nu, viņš zina tos gadus apmēram, cik es vēl ilgi spēlēšu, tāpēc viņš rīkojās atkarībā no maniem, nu, lēmumiem un kontraktiem droši vien. Bet tas sanāk, ka Spilventiņu tu esi tā kā, nu, vismaz Spilventiņu tu esi tā kā nolicis? Nu, no noteikti, jā, es domāju, ka varētu arī jo saprot, tās karjeras ir kā no vienas puses garas, un tajā pašā laikā dzīve ir gara. Karjera beigās sanāk baigi īsā. Nu, nauda jau nekad nepietiek visu. Un nauda nepietiek? Nu, jā. Jā. Nu, labi. Tu esi miljonam pārticis noteikti? Nu, to gan jau. Nu, taču skaita cilvēku nauda tavē un beidz. Nu, taču apmēram jau jūtos KHL kontrakts un tamlīdzīgi. Es visu krāju, jā. Klau, tu pieminēji aģentu, kas, nu, nosacīti aģentu, partneri, kas aprūpē finanses. Asportisko pusi, kam tu esi uzticējis? Kuram jāsaka paldies, ka tu var nodot naudu otram? Nu, man ir aģenti, nu, Amerikā bija viens aģents, Krievijā ir citi aģenti, viņi strādā ar hokeju daļu. Jā. Es tev esmu no tiem cilvēkiem, kad divreiz tikai sazvanos ar aģentu gadā, tā ka viņam vajag, kad man ir jāsamaksā viņam, jā. Un tad, ka viņš man jaunu kontraktu dabū. A kādi tagad? Bet ir tās bremzes citreiz, ka vajag ilgi jāgaida ar tas zvans. A kāds likums tagad aģentiem? 5-7%? 5-5%, standarts. Jā. Nu, standarts, laikam. Citiem varbūt drusku mazāk tie, kas viņiem tur baigos miljonus pelnu, varbūt, bet mēs jau tad pelēkie kardināli tur. Klau, nu, pēdējā gada Krievijā. Krievija nevarot saprast ar skaidrā. Ja? Tas nozīmē, ka, nu, nākas dzert. Kā tu ar šo jautājumu? Jo nu, neslēpsim, ir vajadzīgs, kuram cilvēkam vajadzīgs kāds atslābums kādā brīdī. Viens spēlē golfu. Viens dzer. Es negribēju teikt, viens spēlē golfu kā es, otrs dzer kā tu. Tu es negribu. Bet var vēl apvienot spēlē golfu un dzer. Arī. Labi, bet, nu, zin kā, nu, tur sezonas laikā tas tie krievi apstākļi tādi, ka varbūt ir jēgas dažreiz paņemt. Un... Nē, nu, citreiz vajag. Savādāk jau tur grūti izdzīvot. Nu, es domāju, ka jebkurā sporta veidā vajag kādreiz paņemt, lai galvu izveidinātu. Bet vienkārši jāzina laiks, ka to var darīt un kad nē. Bet vajag, noteikti vajag. Bet tagad, ja es tev saku, es tev pārceļu no Maskavas uz Podoļsk, nu tas ir, man jau nosaukumi jau izklausās, nu, zin kā, Maskava, un tad Podoļsk, tas bija paziks, tur tiks ražots, tur tajā pilsētā. Tu nezināji? Ko tu esi redzējis? Es zinu, ka tur beigās armijas visādas bāzes ir. Jā. A, ko tu par to pilsētu var pastāstīt man? Pieņemsim, ja es gribu aizbraukt, apskatīties, tur tās vietas, kur sēdējis krogā ir Kaspars Dauguņš. Nu, krīviem taču pandēmija bija nosacīta. Nu, bija vaļā, ne? Pandēļa nebija, tur nav korona. Tur nav korona. Bet bija viss vaļā, vai ne? Viss vaļā, jā. Bija viena brīdi, ka 11. Vakarā slēdzās ciet, bet tas bija ļoti īsti, laikam viņi saprata, ka tāpat visi iet. Nav vērts, es gribētu redzēt to krogu, kurš saka, ka Krievijā neslēdzamies ciet, jā. Jā, un tad nākamais sērija. Nē, bet bija, ir tiešām viena brīdi reāli dzinārā. Pat jā. Bija Maskavas centrā tie armīnieki staigāja dzinārā no bāriem un krogiem, bet, okay. Bet pēc tam viņi ātri labi, to visu pilsētas. Pilsēta, nu, tur nav baigi, ko redzēt. Tas vairāk tāds guļošais, nu, liels purciems, nu, kā reklāma. Purciemam laba reklāma. Pie Maskavas, iedomājies, purciems. Bet dzīvot var. Bet jaunas mājas, jauna, nu, dzīvokļu mājas ir jaunas. Nav tā kā tur domā, kad viss ir vecs. Un tur jau var attīstās. Tur gandrīz miljonus cilvēku dzīvo Podoļskā. Oi, tad tur biznesa arī var kaut kādā. Baigi labā pirts ir, starp citu. Lielākā pirts Krievijā ir. Publiskā pirts? Jā, nu, kas, lielākā par ilgi. Es nezinu, kā pirts, tāds ir pirts. Bet iekšā, kur perās, ir lielākā, tu, es nezinu, tur pārsimts cilvēku. Nu, koronavirusā mēs gājām. Tu esi gājis? Protams, es tur bieži gāju brīvdienā. Es viens dzīvoju, man nebija ko darīt. Nu, rīt piecēlos brīvdienā. Bet kāds ir tas Krievu pirts raksturs? Jā, pirmkārt, tas lot vajag. Nu, tu taču zini, es ļohkim param filmu, jā. Nu, tā ir filmēta Sandunos, kas ir viņiem arī Maskavas centrā. Jā. Tad īpašnieks ir uztaisījis kaut ko līdzīgi, tikai, nu,
stils tas pats, vecais, bet jauns viss ir. Jā. Un viņš ir baigo naudu tur ieguldījis, tā saprot. Tur. Bet kāda ir krievu pirci iešana? Nu, tu atceries vispār? Nu, kā, nē, nu, kā iet? Ir redzēt visādi klienti. Jā, bet kā iet? Nu, tad normāli, bez zeršanas. Nu, atbrauc, tur tāds foršs galdiņš, tur var ēst, pasūtīt visādas dzērienas, tējas, aliņas. Nu, tāds ko tu gribi, jā. Uzklās normāli. Jā, jā. Nu, ne zviedru galds, tur pats, ko sūta, tāds, okay, okay. Teiksim, ej, peries, tur... Ko ej, peries? Tur taču ir kaut kāds, teiksim, tā, nu, nezinu, tev hālātiņš kaut ko. Nu, to tu visu, ko tev vajag, es jau visu savu sapirku, es nācu savām, man cepurīt viss bija, kā nākās. Bet ir kaut kāds laiks, kas jāpavad uz lāvas, vai tev kādu, nē, tu nolgo, un tev kāds daudz ar Ja tu gribi, jā, tu var paņemt pirtnieku, kurš tev nodauza, tur visu tā, nu, ne tikai izmasē, tur ar sāļiem un mediem un visu kaut ko apziež, un tas ir viss individuāli, bet ja tu gribi, tu vienkārši iei. Peries, tur ir ik pa 3 stundām tas, nezinu, sviežīgi paru, kā es nezinu, gars, atnāk izvēdini, jā, tur ritīgi ar tādām lielām lāpstām, nu, tur nopietni čeļi pirtojas. Nu, cik ir vajadzīgi laika tāds gājiens? Tur, nu, atkarīgs no kompānijas, viens pats pāris stundas, citreiz ar čeļiem aizvēk, 4 stundas. Bet tev ir vēl gar kādu sloti tev daudzi? Tik bieži tās slots neņēma, jo tur, kas sāk daudzīt tie trakie pirtnieki, tad tur tā, ka tu pus noģības izdara. Pagaidz, ja es būtu pirtnieks Podolskā, un tu ienāc, ja, tu novelc halātu, un es ieraugu tavu muguru. Nepadomāt neko netradicionālu. Ja. Stāsti par ko? Par tavu tetovējumu. Es pirtnieks ieraugu tavu tetovējumu. Tur ir vēl tavu tetovējums? Ir. Ja? Viss ģērbons. Latvijas ģērbons. Tev nav tā iztā, ka klausies, kas ir tas? Nē, es domāju, ka viņi varbūt kaut kas līdzīgs, jo Krievijas ģerbonim tāpat tur kaut kā dar. Vērgļi? Vērgļi ir. Nē, nevien reizi nav kaut kā. Nav? Ja tu velc uz to pusi, ka man kāds par to, ka Latvijas... Ne jau atskaldīt, bet apmēram, nu, kas te notiek? Nav. Jo Krievijā tā tetovēšanas kultūra, nu, tā kā tur arī, nu, barsis iedējas pietumos un baznīcās, jā, tur viss kaut kas var būt. Nē, visi starpgadījumi nav bijuši. Bet tajā pirtī, cik daudz cilvēku ir sanākt? Es saku, vienreiz man likās, tur kaut 100 sveču bija iekšā vienlaicīgi. Nu, tu tam, jo tur trīs rindās stāvēja, sēdēja, nu, tur trīs stāvos tā lāva ir tāda. Jā, nu, tur lielākā šitā visu studiju. Tad privātmāja, principā. Sanāk, Džeka pilna privātmājas, viens pie otru. Liela zāle, teiksim tāda, bet tur uztaisīts baigi smuku uz abām pusēm, aiziet tur tāds skurstens, ka vienu lāpšu tiemet ar to ūdeni, tad likās kāda novilkas nost. Ok, labi, tu saki, tu esi tagad pirti iepazinis, tā ir viena lieta. Es tev parādīšu vienu fotogrāfiju, un tad es sapratīšu, vai tu tiešām Podolskā gājis, ne tikai uz pirti gājis. Zini, kas tas tāds ir? Nav pat redzēts. Tas atrodas Podolska lielis, to saka, man tur varbūt nebija ko darīt tajā galā. Tā slaveni štēli. Ja. Nu, kā tev liekas, kas tu varētu būt? Nu, kaut kāds šitas te šujmašīna. Šujmašīna Zinger. Šujmašīna Zinger. Podolskā bija rūpnīca. Pagājušā gadsimta pašā sākumā 20 tūkstoši cilvēku strādāja pie Cāra vēl. Ja, tas viss, viņiem tur nu, baigā industrija, tur viņi visu pilsētu parauja šitā. Nu, un būt. Tas Zingers piemeneklis šujmašīnā ir Podolskā. Vecais, tu neesi iepazinis Podolskā. Neesi iepazinis Podolskā. Kāpēc tu to neesi izdarījis? Došain tāpēc, ka domāji par ģimeni, par bērniem. Klausies, nu, ir baiga bezcerīgs variants hokejistiem šajā laikā. Nu, izsvieši pagājušajā sezonā. Tu aizbrauc prom, ģimeni paliek, ja? Ne tu apakaļties, nevar satikties ar viņiem. Tur lādi tev tie bērni maziņi. Apskatās. Viņi taču ir mazi, viņi prasa tēvu. Jā. Nu, a kā tu tiec galā? Tu nu, vispār nesaudzināsi. Tagad taču forši telefonos, tas FaceTime ir, var runāt un visi šitie ierīces, bet... Bet dzīvajā jau vajag, dzīvajā. Nu, protams, sanāca decembrī uz 3 dienām atbraukt. Jā. Bet, nu, tagad atstrādāji. Nu, ko nozīmē atstrādāji? Sievai nepatīk šitās. Viņš nu, sievai pagad, diviem tev... maziem grūdi bija. Tā, jā, tev jāstrādā. Palīgs. Nevis jāstrādā. Tagad es pa naktīm neguļu, viņa guļ. Neguļu? Bērni mostās augšā? Mazliet nu, citreiz ir, protams, bet nu nav tik traki. Skaisti vārdi. Adele, Amanda. Idejas, no kurienes parāvāt? Nav kaut kas konkrēts, kas man bija, ko mēs runājām, ka gribējās kaut kādu vārdu, kas jāārzemēs aizbrauku, ka nav jāmaina daļ galotnēm, ka kaut un... Šņāceņi kaut kādā. Jā, ka nevar izrunāt. Pēc tam es domāju, ja nu sanāk spēlēt, ka es saku, Amerikā biju un viss kaut kur, kad... Bērni jau braukās līdzi, nu parasti, un ja tev atbraukt tur Miķelītis, nu grūti ir, Maikls. nu, Maikls, jā, bet
Tā, kā, nu, tā bija vienīgā tāda doma, kad bez garumzīmēm, bez visa, un lai ir tāds, nu, ne, teiksim, internacionāls droši vien vairāk. Nu jā, Adele ir internacionāla, Amanda internacionāla, protams. Tu esi labs teicis? Man liekas, ka jā. Kas par to liecina, kā tev pašam liekas? Nu, nezinu, es cenšos visu savu uzmanību, kā es esmu mājās pievērst bērniem. Un, nu, audzināšanas paņēmieni tavi. Es, man jau liekas, es labs, tāpēc, ka es neesmu super stingrs. Es, nu, palutinu savas meitas. Kā pāteris būtu stingrs pret meitām? Nu, lieta. Tur jau tā lieta. Nu. Tāpēc jau viņas, man bet tā, ka paprast meitām, pie kā tad skrien pie tēta parasti. Pareizi, labi, bet, nu, labi, audzināšanas metodika ir kaut kāda, jo sieva noteikti saka, beidz izlaist viņas. Nē, nu es cenšos audzināt tā, kā audzināja mani, protams, lai ir kaut kāda disciplīna un viss ieskaidrot, bet, nu, nevar, nes mums ar sievu ir tāds, ka nevar bērnam, jā, nevar, ar sīkstu nevar. Ka, bet, kaktā? Nu, mēģināt vienkārši sarunāt, teiksim tā. Bet viņai ir telefons, viņas iet un saka, pagatiet, man nav laika. Nu, kāda ir risinājuma? Kurš tagad bērns bez... Jā, bet kāda ir risinājuma? Tu tagad ir pievērst uzmanību. Nu, mēs cenšamies tā, mēs dzīvojam rajonā, kur ārā meita, piemēram, Amandai ir ritenis, viņa paņem ritenu, mēs viņu kāds 5 stundas, citreiz, labi, 5 varbūt nav tā, ka 5 stundas, bet nu pāris stundas viņa aiziet pie meitenēm, spēlējās. Mums ir upa tūmā, tur ir iemācīt, nu, kad nedrīkst pie upes iet. Jebkur pa rajonu, bet ne pie upes. Jā, jā. Un, nu, mazā vēl viņa, protams, bez mums nevar, tā viņai 2 gadi, bet arī cenšamies ārā iet dārzā kaut ko darīt. Nu, mazo iekšā nevar dabūt pēc tam. Nu, pareizi, jo kā, nu, tas jau veselīgi arī. Klausies, bet kurš lai gulēt bērnus? Tagad es lieku jaunāko. Jaunāko? Jā, o, viņai ir. Tagad mazliet smalkāk no šī brīža, nu? No? Mēs paņēmām tādu sleep treningu, jo viņi tik slikti gulēja. Kad sleep mēs, trenings? Jā, ir tāds maziem bērniem, iesaku visiem vecākiem, ka mazi bērni, kuri neguļ internetā atradām. Jā, okay. Bet mums es satiku vēl Ņižņijā, kas spēlē, Kundrateks bija, kas Rīgā spēlē, viņam... Sīvu kanādiet, viņi mums arī pateica, nu, baigi superīgā lieta. Noliec bērnu, iemāca viņam pašam aizmigt savu tādu apmēram. Klikt, un viņš, kā iemāca? Nu, nē, nu, ieliec gultā, ļauj pabļaut, pēc tam vienāc tur, bet nedrīkst tur ņemt rokās. Nu, tad nu, tas bērns kaut kādu laiku iemācās pats aizmigt, ka viņam nevajag, jo vecāko meitu nu, ne, vēl tagad nevar jāapguļās blakus gultā un nu, es pats bieži aizmiegu un arī no rīta pamostos pie. Šī tur nešķi. Bet, nu, bet viņi saprot, ko tu dari, kas ir tava profesija. Viņai ir skaidrs, nu, abiem bērniem tagad ir skaidrs arī mazākai. Cik tie gadi bija tagad? 5 un 2 ir. 5 un 2, nu 5 gadīgā tu tā kā varētu saprast. Nē, nē, nu... Ko viņi saprot par tavu hokeju, sportu? Jā, viņas ierauga hokeju uzreiz, ka tēti spēlē hokeju, nu mazākā. Jebkurš hokejs ir tētis, ne, tā var teikt. Nu, apmēram, jā, tikko spēlē CSKA un jā. Loko, tad viņi teica, ka tēti spēlē jā, hokeju. Tētis, ka dārzā... Jā, es viņu rokās turēju, viņas teka, ka tēti. bet, nu, nē, nu saprot, nu, Amanda jau mums braukāja, bija Ņižņijā līdz Maskavā uz spēlēm gāja, tā kā viņai jau hokejs, protams, vairāk Adela tā tikai vienu reizi uz Rīgas, nu, šo sezonu bija, man liekas, pirmo reizi uz hokeju, kad gāja uz spēlēm. Atnāk, tu biji pret Rīgu? Jā, spēlē, kad es tur tribīnēs viņas redzēju no 2 metriem, tad... Un tu klāt netiec? Nu, jā, nu, tad mazā arī raudāja, nu, kad es aizgāju parojām, bet... Jā, uz, nu, cik tur, jau, tur caur stikli, jā, vai ko? Nē, nu, viņa tribīņa augšā, tur es biju apakšā. Kā ieslūdzīgi. Nu, apmēram, jā, kad no balkona skatījās uz tevīm, bet, nu, tā jau kaut kāda daļa, laikam, šogad bija no tās dzīves. Mm-hmm. Nu, labi, jā, tu, teiksim, nu, tad tu iesaist arī ģimeni kopumā, savus vecāks noteikti, lai nāk un auklē, nu, zi kā, lai palīdz? Nu, nav jau tik, es saku, vecāki strādā un nav tik viegli viņus dabūt katru dienu. Mums auklītes bija un Maskavā bija līdz pagājušā gada, kad vēl viss bija sievai, nu, māsītes dzīvoja ar mums. Atbalstamiem. Jā, nu, tīri viņa dzīvoja Maskavā. Pašai interesanti bija paceļot, nu, bet... Jā, nu, pareizi, Kasper, tas jau arī ir jāstāst cilvēkiem, ka faktiski tas sievi kā dzīvo arī ar tev kopā, bet profesionāls sportists, viņš jau arī tad, kad ir kopā ar ģimeni, viņš jā, nav faktiski ar ģimeni. Tad arī nav kopā, nu, arī, jā, nu, tie izbraukumi, cevišķi KHL, kur tu aizbrauc, tu katrā izbraukumā jau brauc prom uz 10 dienām, tu var teikt, un tad sievai vienai palikt ar 2 bērniem citreiz grūti ir. Mm-hmm, mm-hmm. Nu labi, bet tagad ir, teiksim, tā noskaņojums pavasaros ir saistīts ar pasaules čempionātu. Nu tā kā tu to sievu atstāji vienu ar bērniem? Jo tagad tu treniņi, es saprotu, ka tu no treniņa nāci, ja? Tā kā, nu tev šodien treniņš, tas ir normāli. Nu zin kā, sievu tā var teikt, negrib atpūsties. Kāds pasaules čempionāts bišķiņ atpūsties? Varēs sākt trenēties no 15. aprīļa, piemēram.
Nu, nav jau tā, ka mēs tur strādājam šahtā kaut kur. Mēs arī no rīta aizbraucam, patrenējamies, nu, stundu uz ledu, stundu zālē. Un brauc, dara kaut kādas lietas. Nu, es no rīta aizvedu Amandu uz bērndārs pēc treniņa savāc. Brauc mājās, es esmu četros mājās. Otro daļu, nu, ejam ārā, staigājam. Tā kā, nu, nav tik traki. Nu, sievai jau tieši es esmu mājās, tagad liekas, ka viņai atvaļinājums ir. Nu, ka es varu vismaz palīdzēt. Pareiz, pareiz, bet, nu, ja jābrauc izbraukumā, nu, tad ir jāgrūtāk atkal. Bet, ko, bet tie, kas tagad domā plakātu zīmēt, Daugaviņš, tur labākais Daugaviņš numurs, ir vērts zīmēt? Tu spēlēsi pasaules čempiju? Es, nu, es vienmēr. Ne, ir visādas situācijas. Nu, protams, jā, nu, ja tu traumas nebūs spēlēši, mēs trenējamies, gatavojamies tagad. Jā, nu, labi, labi. Trenējamies, gatavojamies, mēs atkal trenējamies reklāmē, un pēc tam atgriežamies Kasparu Daugaviņu. Kristapam Valteram sievu zagām. Mēs nesējām ēdienu, un tad vienā brīdī mēs nozagām sievu. Jā, un mēs profesionāli zagām, ja kas zvan. Nu, alkohols un sports, protams, nav savienojams lietas, taču dzīve ir dzīve, un mēs svinam savas uzvaras un gremdējam savus zaudējumus. Un es vēlos pasādīt, kā to darīt maksimāli labi, nu, lai ķermenī tik ļoti nesabojātu. Un... Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video, spied patīk. Nē? Jā, šeit. Šeit. Daudzu vīriešu sapnis ir atvert savu krogu. Un viens ieteikums no tevis viņiem, kam šis jau tu esi gājis tam cauri. Neatvert krogu savu. Labāk iet uz krogu. Svešu. Nedēļas laikā uz piedestāla blakus Lukam ir nolikts arī porziņš. Žurnālisti vietējie ir mazliet tā kā Hjūstonas spēlē ieraudzījuši stāstu par to, ka Luka ir dīvains. Mēs turpinām sarunu ar Kasparu Daugaviņu, ar Latvijas hokeja izlases kapteni. Tu vēl nezini? Nu, to jau treners izlems. Treners? Pagājuši gadu kas bija? Pagājuši gadu neviens nebija, jo nebija čempions, bet aizpagājuši Lauris bija kapteni. Jā. Nu, varbūt Lauris arī paliks. Kas, nu, kā tu to varēsi izšķirt? Nu, to jau Bobs izšķirs. Nā, tu Bobam tā kā nepatīc, vai? To es nezinu. Es neesmu baigis sen bijis izlases, es zinu, trīs gadi jau. Nu, tur bija, ar kājām tev tur lietas bija, kamēr sakārtoja tās lietas. Nu, okei, okay. Šajā sakarā, starp citu, ja tu pieminēji kājas, uzreiz padomāju, nu, jā, hokeja atbalstam, jā, nu, hokeja atbalstam, jā, jo tas ir, tā ir veterāņu štēle, lecēs, atkal man tur tāds maza špiļka, bet hokejaatbalstam.lv, kas tas tāds bija pasākums? Tas ir sociāls nozīmīgs pasākums. Jā, nu, es arī esmu iesaistījies palīdzēt hokeja veterāniem, tur arī liela daļa ir bijuši mani treneri, un ir, kam vajag gan operācijas, gan protēzes, gan zāles, un cenšamies to par ziedoto naudu visu nopirkt un palīdzēt. Tad var ziedot? Jā, var ziedot hokejaatbalstam.lv, ja ir kāds liekas eiro, ko vēlaties. Jāpalīdz, ja viņi ir priecējuši šo laiku. Jo veterāni mēdz būt dažādi, un ne visiem ir izdevušās arī karjeras, ne visiem izdodās dzīves arī, vai ne? Ir kaut kādos brīžos, viņi saka, ka nepietiek, pa īsu. Tieši tā, un diezgan daudz īstenībā viņi tādi ir tagad, un pat dažus es, protams, nezināju tagad. Tagad uzzinu. Pēr tāda situācija. Jā, un tiešām vajag. Tie cilvēki, kas vēl nesen bija federācijā, pat kā Māris Baldonieks, arī tur ir cenšamies palīdzēt, un ir diezgan gara rinda. Labi liet, Kasper, labi liet. Labi, bet tagad pārlecam pie lietām, kas būs saistībā ar pasaules čempionātu. Vai tu zini, kas ir teicis šādas vārdas? Tas ir teikuma noslēgums. Bet ļaujiet mums izspēlēt šo spēli līdz galam. Tu biji klāt tajā brīdī. Vai tu saproti, pa ko ir runa? Vai tu saprati, pa ko ir? Jā, nu, protams, tas rupors mūsējais. Jānis Prukts bija. Jā. Vai tu nebija pret kā? Tālāk? Tālāk? Mīļie skatītāji. Nu, tā bija. Jā, tas bija Jānis Prukts. Nu, tad trāpī. Jā, tieši tā. Mīļie skatītāji. Jā, nu, blablabla. Bet ļaujiet mums izspēlēt šo spēli līdz galam. Es saprotu, ka tiesnes spēļā uz kļūtot, bet ļaujiet mums izspēlēt šo spēli līdz galam. Kāpēc Jankis bija priekšplānā toreiz pie nulle? Nē, sākumā sauc, man liekas, Sēmo divas sauc. Reizes bija. Divas reizes bija. Jā, nu, es nezinu, sākumā viņš pateica, es taču nerunāju, viņš nemāk latvijas runāt. Semjonovs saka. Mēs ģērbtu. Jo viņš kapteins, pareizi. Jā, viņš bija kapteins. Un tad
Jā, ko es teicu, nu kā labāko runātāju. Viņš jau ģērtu, vai vienmēr ar tāfeli staigāja, tur zīmēja, teica, nu te, ko ir runā, nomierina. Tā ir tev vieta. Bet labi, bet, nu, tā, viņš jau spēles laikā, tā kā spēle pārtrauc tajā brīdī. Nu, bet, mēs, man liekas, ģērtoja bijām, ko viņš to teica. Ā, izsūtīja ārā pēc tam komandu lēnšu. Jā, mēs aizgājām uz ģērtojumu, tajā Anka gāja, man liekas, kur tiesneši tur aiz stikla sēž un mikrofonā teica. Jā, bet, bet nu tā tev bija debija izlasē. Beg labā, ne? Rītīgi labi. Ir ko atcerēties. Bet, zin kā, ja es esmu, teiksim, statistiķis, piemēram, ja, tev plus mīnus koeficients 0. Pie 0 11. Jā. Nu, tur vairāk. No, es devis vairākumā iemest. bet tas ir štrunz, ja tev tu reāli iederīgs. Reāli iederīgs. Kas vēl palīdz atmiņā no tās spēles vai VM gribas? 0 11 vecs. Nē, nu pirmā, nu tas skaļums, kas bija, jā. Tur bija tā, ka auss plīs. Nu, soli neko nevarēja dzirdēt. Jā. Nē, man palika atmiņā visvairāk tas, ka mēs iesildījāmies un Vorobjovs stāvēja svilpi iesildīšanās laikā un svilpi pa 20 sekundēm to nik no suni. Un Šenahens ar Krosbiju šitā bojas uzlika. Nu, ir tāds uzdevums hokejā zlēs, baka saucās. Nu, kad viens slido ar ripu, otrs viņu ķer apmēram. Jā. Nu, tas tāds bērnu uzdevums, bet mēs izlasē to zonā skraidījām. Un Šenahens ar Krosbiju šitā rokas nu, uz nūjas uzlikušas starkanās līnijas ar šitādām acīm. Jo treners ar svilpi ir, nu, tā kā... Pirms spēles! Nu, jā, nu, kad mēs iesildamies uz ledus, vienomies, ka tev vēl tā kā treniņā ar svilpi stāv un svilpi pa 20 jā. Sekundēm. Un mēs brīnājās, kāpēc viņi turpināja mest un mest tos vārdus. Šitādā mācījuma skatījās. Viņi domāja, nu, jāiemās tiem čaņiem līdz galam, jāsamēt tik daudz, lai viņam vairāk tās svilpes nebūtu, jā, pirms spēles. Nu, labi, tad vēl dažas lietas. Kā tulkot hokejas standarta frāzes? Jo, zin kā, nu viens ir, ka no malas mēs žurnālisti uzdod kad jautājumu, tu atbildi, vai, nu ne tikai tu, bet vispār hokejisti. Bet tu esi hokeja iekšā, un attiecīgi, nu es tā kā neaicinu vai neveicinu to ideju, ka viss būs zaudējumi, bet ir interesanti, lai cilvēki saprot. Ja? Mums ar citu pret Kanādu būs jāspēlē arī šogad pirmā spēle. Jā. Yeah. Nu labi, okei. Okay. To noliekam malu. Tad līdz tam vēl tiksim. Tad kā tulkot frāzes, ja, ko hokejisti saka pēc zaudējumu, piemēram? Mēs sākām spēlēt labāk visās jomās. Kas tur tāds? Kā varētu iztulkot tavuprāt? Respektīvi, viņš to pateica, bet īstenībā tur apakšā. Nu, tu esi zaudējis spēli, un viņš pasaka, mēs sākām spēlēt labāk visās jomās. Tas es nezinu, kurš tāds. Ne, tie ir reāli teksts, bet es vienkārši pēc zaudējumu. Es saprotu, nu, es domāju, varētu, tas vienkārši, lai ātrāk teikt uz ģērtu, labi. Sākām labāk spēlēt. Labi, frāze. Pēc zaudējuma. Mūsu vārtos sakrita viss, kas bija iespējams. Nu, nē, nu ir tādas spēles tiešām. Nu. Met garām vārtiem un trāpa pa pakaļu kaut kur metra attālumā no vārtiem un ielido. Un tad viss, kas iespējams. Nu, katrs burbulis, kas lidoja uz vārtiem apmēram, tad tas arī ielido tevos vārtus. To varētu arī aizstāt ar vārtu sūceni? Vai... Teikt, ka vienkārši vārtsargs neko nenoķer. Varētu pateikt pilnīgs čeņš šodien vārtos. Lai nepateikt. lai Zolīna pateikt, ka vārtsargs sūdīgi noķer. Ka viņš nav teikana. Jā, tad mēs sakām, nu mūsu vārtos sakrat viss, kas bija iespējams, jā, diemžēl. Jā. Nu, pareizi, te pa vārtsargu principā stāsts labi. Komanda izdarīja visu, ko varēja. Ko nozīmē visu, ka varētu esi zaudējis? Ja? Komanda izdarīja visu, ko varēja. Daudz nezaudēja, laikam. Ka... Nu, pie 0-11. Pie 2-3 zaudēja visu, ko varēja. Nu, skaist, atkal Latvijas labi spēlēja, bet zaudēja. Nu, labi. Nu, un izbeidzot, nav kauns zaudēt šādu spēli. Kas komandas galvā notiek? Komandas lielajā galvā. Nu, zin kā, ja ka tu izdzeni vienu džeku, viņš saka, nu, nav kauns zaudēt šādu spēli. Kas ir noticis? Kā var iztulkot šo te visu? Nu, mēram, ka treneris ģērtos neārdījās, tad tu pasaki, nav kauns šo šodien zaudēt, nu, rītā brīvdiena ir. Ar tas nozīmē rīti ir brīdu. Nav kauns iet no hausa ārā, apmēram, nu... Op, tieši tā. Cīnījās līdz galam, apmēram. Tieši tā. Nu, jā, nu, te bija, te radoši bija jāpiešķelēt, bet nekas, nekāda vaina nav. Nekāda vaina. Klau, nu, tu esi tā kā saskaitījis, ja tev ir 9 čempi, 9 čempionāti. Šis būs 10. Jā. Nu, es novēlēju būt. Bet tu var arī netikt sastāvā. Tev ir tad, teiksim, šajā vecumā tu tā kā domā, ka tev jācīnās par vietu sastāvā? Nu, nē, es tev pārliecinātu eju, nu, ka es tikšu sastāvā, ja nekādas nebūs. Nu, bet kas treneriem galvā notiek, to es nezinu. Nu, varbūt, nu, kā Bobam taču patīk tas skrejošais hokejs. Varbūt nu, viņam kaut kas nepatiks, kā es tur, nezinu, lēnāk, bet
Rip spēlē, bet, viņš pateiks, man nevajag. Tā kā sezonas laikā sanāk pret Bobu spēlēt, tu padomā par to, ka tas ir izlases treneris vai tas tā? Nu, tā? Nu, protams, es viņu gribu vinnēt katru reizi. Un es, man liekas, es pa 2-3 gadiem, man liekas, visi spēles vinnēs. Nu, viņš nevienu reizi nav iznācis tur pateikt čau pat. Spirt neaicina to, 100% nē. Nu, nu, labi. Uz avangardu arī nē. Bet no šiem gadiem, kas ir 9 čempionāti, pirmo čempionātu tā kā noliksim malā. Ja? Nu, tu tur galīgs cālīts. Un arī viss tas tā atmosfēra, un starp citu Rīgā, jā, tas bija neko darīt. Bet tagad atkal Rīgā, bet pa vidu tie 9 gadījumi. Jā, kas pašam liekas tāda ritīga izsaukuma zīme? Kurš turnīrs? Vai tas ir tā, ka dulē mušēt? Visi nāk pavasarī un atkal aizmirstās un nāk un iet un nāk. Nu, tieši čempions, es nezinu, nu, varbūt otrais, jo tad tā... Pēc pirmā uzreiz likās, ka tur jaunais gurķītis izskrēja paskraidīt, nu kā muļķītis, nu, uz enerģiju tīri, un otrajā čempija tev ieliek tur top maiņā un saka, reku, tev vairākums un guli jāmet. Nu, labi, mēs tur gandrīz izlidojām, no, bet, nu, man liekas, es tur labi arī punktu sāc, gulis kaut kādas samet tajā Maskavas čempiju, un Znaruks bija treners, nu, teiksim tā, uzticēja tad līderu lomu, un arī no 17 gados izskrēja, un 18 gados tev jau ir pirmā maiņa, nu... Tas ir bijis. Tas un ir bijis. Tad laikam tad varbūt tas tādu pārliecību deva droši vien. Nu, kad tu vari un tiešām gāja labi no rokas tā spēle, tad varbūt ticība sev vairāk radās no tā. Bet, labi, bet pieņemsim, ka tu būsi kapteins. Un tagad stāsts ir atkal par to pirmo spēli, kas būs čempionātā jāsāk. Tu jau zini, kā Latvijas basketbolā noskaņojās izšķirošām spēlēm. Nu, svarīgām spēlēm. Ko? Zini to? Tu zini to? What's up, Bulgarija? Zidēji to? Nē. Ne, viņiem bija tāds teksts, ja, what's up, ja, Bulgarija, ja, we have a message for you. Nu, viņi zaudēja to spēli, ja, protams. Es domāju, ka mums varētu what's up, Canada? What's up? Nu, es tev vēl kaut to, kad... Mēs nemētāties ar, jā, nu, mēs zinām, ka, nu, ar, mēs varam daudz ko vinnēt, bet mēs neiesim tur teikt, ka, ko mēs vinnēsim, kā mēs zaudēsim, bet, nu... Mums tā laikam domāšana drusku savādāk tajā hokejā. Bet savādāk sporta veids arī. Mm. Kas, nu, komandas sporta veids ir komandas? Ne, basīti pieci laukumā ir, vai ne? Nu, labi. Es arī ļoti maz. Tur tāpatās tie pieci pārsvarā spēlē visi 40 minūtes. A te jārukā visām maiņām? Te četrām maiņām un visu laiku pa lielam vienāds. Nu, tālāk. Bobu pa lielam laiks visiem vienāds. Jā. Nu, tur arī ir tā atšķirība. Jā. Nu, jā, bet tu ienāc un, ja tu šitādu frāzi pateik pirms spēles, litiņiem, sarausim gabalos tos mērkaķus, es atvainojos, un iedodiet man mikrofonu, vai ne, es aizsūtīšu arī uz to ģērtuvu pretiniekiem, ja, kad jums ir cauri čau, jā. Ja. Nu, ko tev pateikt? Nu, ko tev pateikt? Kurš pretinieks noskaņosies? Nu, jā, ja? Tieši tev, tā. Kā to basketbolis nesaprata? Vienkārši brīnu. Nu, es domāju, ka tur pat nav basketbolis pie vainas, tur ir tie, kas tos basketbolis tur vadībā. Protams. Viņš atļauj vispār tādas teicienas tur televīzijā vai kur likt, bet nu, tas ir diezgan stūbi. Es domāju, basketbolistiem pašiem jābūt dusmīgiem, ka viņu vārdā kāds šito saka varbūt. Bet tad jau sanāk, ja hokejistu vārdā kāds šādi teikt, tad tu to cilvēku noķert. Nē? Nē, atceries, bija tāda reklāma, kur bija Ļauskas ar Žigulību. Ar tevi nebija, kad... Bija tā. Un matēja, kad uz kurien tu, un tad tu biji tā kā uz B grupu. Mēs arī aizbraucām uz B. Pareiz, bija aizmuldējās. Nu, ot, redz, ot, arī... Beļauskas tur bija, Beļauskas reklāmā. Nu, ot, mēs gandrīz Prāgā arī aizbraucām tur. Labi, ka Masāli noķēra to soči pēdējās sekundēs. Divs, kas vec, to atgādināja pa lietām. Nu, klausies, labi, parādīšu tev jaunāks cilvēks par sevi. Agneta, man kolēģi, viņa ir apskatījusies tevi sociālajos tīklos. Man nav sociālajie tīkli. Kā tu zini? Nu, tu tā domā, ka tev nav. Nu, jā. Es zinu, bet citi domā. Jā, labi. Agneta! Tad tevis nav sociālajos tīklos, ja? Nu, es saprotu, ka es jau būšu sociālajos tīklos. Jo mēs šo to atradām. Es tā baidījos jau. Tu ar puķīti. Nu, normāls stilīgs čels, ne? Tad mākslinieks. Atceries, cik sen tas bija, vai? Nu, es varu iedomāties. 15 gadu apakaļ tas varētu būt, varbūt. Ejam uz priekšu. Tā tāda kārtīga tusiņa bilde. Ošadē, man liekas, 18 gadu man bija labi nosvinējām. Draudzens? Fanis. Okay. Nākamais, skatāmies uz to bildīti, kurā mēs redzam lūpa. Nu, gan jau, ka ne pirmo reizi.
es dzēru aliņu Liepājā beach partijā un lapsen bija aliņā un iekod man lūpā un tad tā lūpa izauga līdz degunam pat. Pēc tam vēl vairāk, ja? Es gāju uz ātro palīdzību īstenībā, man iešpricēja. Laikam kaut kāda alerģija bija. Kaut beach partija sākumā vai beigās? Man liekas, ka pirmajā dienā, jā. Bet tas netraucē tusēties tālāk. Ok. Tālāk, te mums ir pavārs, tu esi, jā? Jā, tas ir īstenība baigi savienojas Kristapam Valteram Sievzagam. Ar Mārtiņu Raitu mums palūdz un Lauris Dzeldzītis, man liekas. Viņš bija vakar vadītājs. Un tad mēs pārģerbāmies pa pavāriem pilī. Tad mēs steigām kā pavāram, beigās mēs nozagām sievu. Sanāca nozagt? Tad sanāca, viss bija perfekti. Un viņi meklēja? Un... Neviens mūs nepazina šitiem tērpiem. Jūs tur staigājāt, jūs neviens nepazina, jūs nozagāt sievu? Jā, mēs nesējām ēdienu, un tad vienā brīdī mēs nozagām sievu. Jā. Wow. Un mēs profesionāli zagīja, kas zvan. Es esmu šokā. Skatāmies tālāk. O. Krekliņu. Baigi labais, tā CCCP. Bet jā, šitien es spēlēju hokeju pie tādas komandas, kurai nosaukums bija serviņi no Krievijas. Atbrauc tādi, nu, teiksim, hokeja veterāni. Un puse ir veterāni, puse bija visādi baņķieri. Viņi katru gadu braukā uz Latviju spēlēt ar dažādām amatieru komandām. Un reka, tāpret Kurbada bija spēle. Un tad man palūdz viņam pietrūkt tur spēlētājs, uzspēlēju pie viņiem. Tā mēs tur sadraudzējāmies, vēl joprojām dažiem satiekos Maskavā kādreiz. Forši džeki, viņi vēl joprojām braukā katru vasaru uz Latviju spēlē. Nu, droši vien šovasar nebūs dēļ koronas, bet uzspēlē. Un kādas tev ir attiecības ar faniem, kā tu teiktu? Baigi labās, nu. Tas viņš ne jau man rādis, viņam dod 5, viņam vienkārši 4, viens pirks tikai rokai ir. Ko? Viņš gribēja man 5 dot, bet viņam viens pirksti pārējiem, man liekas, tur tādi nogriezt ir. Tu jogo? Nu, jā. Ok, labi, es mazliet naivās. Skatāmies tālāk. Teju, tu arī futbolu spēlēji vienā komandā ar Kasparu Gorkšu? Šitā bija Kārlim Skrastiņam piemiņas spēle, jo kādreiz viņš bija viens no... Teiksim, futbola kūrētājiem, mēs vasarā spēlējām pret basketbolistiem vairāk, un pēc tam mēs izdomājām, ka jāuztais vien piemiņas spēle. Mēs lielajā stadionā uz lielo laukumu spēlējām, bija hokejisti daudz, un Kārļa draugi, un nu, daudz bija, arī basketbols bija, man liekas, Štelmahers, un neku Šneps, kas bagīs. Nu, viņi arī kādreiz paši spēlēja, bet tagad viņi jau vairs nespēlēja, bet mēs vēl joprojām spēlējām mešparkā. Kad pēdējais tā kā? Spēlēt. Pagājušu vasaru mums nesanāca, jo nekas nestrādāja, bet, nu, kad viss vaļā, mēs reizi nedēļā mežparkā spēlējam futbolu vasarā. Super, paldies tev. Dodamies reklāmā. Paldies par ieskatu tavās bildēs. Tie, kas lieto alkoholu, traumējās aptuveni 54,8% un tie, kas nelieto 23,5%. Pirmajā maiņā viņš man kā ar asmeni kaut kā uzkāpa kājā un reāli caurumi. Tas viņš jātrenēs atsevišķi vienkārši šobrīd. Jaunām slidēm, ja domājies, cik manā bija. Šis ir asmeni, jā, izsists. Jā, tas ir asmeni izsists. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video... Video, jā? Jā. Ja tev patīk šis video, spied patīk. Sezonas laikā sanāk pret Bobu spēlēt, tu padomā par to, ka tas ir izlases treneris vai tas tā? Nu, protams, es viņu gribu vinnēt katru reizi. Es, man liekas, es pa 2-3 gadiem, man liekas, visi spēles man neizpēc. Nu, viņš nevienu reizi nav iznācis pateikt čau pat. Spirt neaicina, 100% ne. Visos gadījumos, kas notiks ar Elvi, ar Mezļikiņu karjeru, latvieši vinnēs. Varbūt Elvis tiks labākā klubā, ja ne, tad Matīs Kilnieka karjera kaut kādā mērā dabūs jaunu pielietojumu tam līdzīgi. Mēs turpinām sarunu ar Kasparu Daugaviņa. Viņa slīdes, kāds to kā izmērs? 44,5 kaut kur tā. Un slīdē? 9,34. Ja. Ko tu ņem vērā izmēru ziņā slīdē? Cik tev vajag lielākas viņas? Nezinu, vai... Ir parasti spēlēt 10 dēnu, kas ir svarīgi, tie dēvi, tie burti, jā. Platums. Tieši šai daļai platums? Jā, dēvi standarts. Jā. Man nav nekāda baiga platuma. Tev nav nekāda platuma. Jā, un, ir E, un jā. E laikam, E baigi platās, tad arī var ņemt mazāk izmēru, bet platāks, tad liekas, ka, nu, labāks ir. Bet, nu, tur
Tas ne, ne, es pamēģināju pa vidu, jo man viens skeners teica 9,5, spēlēju visu dzīvi ar 10 dēļ, tad paņēmu pa vidu 9,3/4. Nu, es katram īpašs. Nu, var tā būt, ja kāds varbūt ar kādu standartu valē. Kā ar slidām tev ir? Šis ir tā sauktais custom made. Ko? Jā, šitās ir custom made, šitās ir... Un kur tas customs parādās? Respektīvi, kur tā īpašā lieta, kur, kas tiek taisīt tikai tev? Hokeja numurs, bet... Numurs? Nē, iekšā pats zabaks. It kā, kur ir numurs? Kur tu stāsti? Priekšā slidā mēlītei. Augšā mēlītei. Otrs puses. Otrā puses. No, otrā puses. Kur viņš tur, ir numurs? Kur tev pirksti skaties ārā? Kur? Priekšā rekord. Es esmu vecs. Ok, 16. Nē, nē, bet slida tagad, jā, tiek aizēju uz hokeju veikalu, ir aparāts Bauer, Bauer slidām ir CCM, tas pats noskanē kāju tev, tur arī, nezinu, 3D, 4D vai kas tas skaitās. Jā. Un pēc tā viņš tev pasaka, apmēram, modeli, kurš tev vairāk, nu, pēc pēdas pieiet, un nu, tad tu tur sūdi, bet arī ar to vēl beigās, nu, senāk pačakarēties, man pirms šitā sezonas kaut kāds 8 pāris nomainīja slidas, jo nevarēja atrast visu laiku kaut ko nepareizi atsūtīju. A, kas ir nepareizi? Ko var atsūtīt nepareizi? Strīķiem caurumi, piemēram, bija pabīdīti, tas skeners pateica, ka man ir liels kauls, apmēram, ka šeit tie kauli, kas priekš pabīdīja. Un, jā, respektīvi, nu, ka viņi netika ātri sāk savelk, ja, kopā. Nu, es nezinu, ka, kāda tā doma bija, bet viņi bija tālāk uz ārumu, piemēram, tā kā es sasēju strīķus, un kā parasti es sasēju, man likās, ka es iesēžos, nu, puspietupienā, kad man staigā kaidrus, nu tad okay. Baigi spēcīgi jāvelk bija. Kas bez spēcīgas savelc tā asins necirkulē, apmēram kājai, tad nu jā. Nu tad sīkumi, nu, bet iekšā pats zabaks, nu ir ērts un okay. Bet, ir kaut kāda mēlīte tāda, ko tu mēlītes var biezumu. Bet tu tā, tas ir tev domāts. Man vispār tāds, nu, teiksim, pats parastākais. Primitīvs. Jā, viss gandrīz tāpat kā parastām veikalslidām, tikai ir noskanēta pēda, apmēram. Nu, nu, kādreiz jau nebija viss tas veikalā iegāja, kad Rīgā 2000 spēlēja, nu, kas protams, bija veikalā, to paņēma. Cik maksāja šitāds? Nu, respektu, cik maksā? Man liekas, ka pie 850 eiro vai 750. Asmeni tu pats arī izvēlies? Vai? Es bez asmeņiem sūtu, jo es izmantoju. Tikai zābak? Jā, nu, visu to plasmas apakšu arī, tikai pats asmeņu, nu, dzelzes nav iekšā, jo nu, man ir savēja asmeņi. Ar saviem asmeņiem? Firmas, kas nav Bauer. Nu, jā. Kāpēc? Es nezinu, man vienreiz iedeva pamēģināt, es vēl AHL spēlēju tie Soma asmeņi, tādi Rāmu un Edžu. Man iepatikās, un tas jau... Kas var iepatikties asmeņos pēc sajūtām? Viņi bija pirmie asmeņi, kā viņi traktēja, ka viņi ir drusciņi pa milimetru platāki nekā standarta asmeņi. Pats platumā? Dzelzis, jā. Un viņiem tas laukums, kas slida stāv uz ledus, apmēram, ir lielāks. Un, nu, tur tā kā, viņš ir augstāks arī. Nu, tad drusku augstāks stāv. Cik tas svarīgi ir tā grope, kas tiek iedzīta asmenī? Cik tu agresīvs esi šajā ziņā? Ko tev vajag? Tev vajag tā dziļo? Man nav baigi asās slidas, jo man ir liels svars. Nu, jā, tas palīdz nobremzē. Sveru, tad man, ja baigi asās būs, es baigi griezīšos ledu iekšā. Un grūtāk ir. Bet to asumu jau maina drusciņi. Nu, skatoties, kur tev spēle ir. Piemēram, Rīgā es zinu vienmēr, kad... Drusku neasāks slidas jāsina, jo arēnā vienmēr ledus ir mīkstāks, nu, nekā tur citās hallēs. Un, kur cietāks ledus, tur asāk drusciņi. Jā, jā. Nu labi, sezonas laikā tu notriec, apaga, ko notriec? Reku ir vielāps, reku viens ar pretanku dūru ievilcis ir tev. Apskaties, nu, un iekšpusi arī, vai cīt caursists? Kurš caursits? Reku, caursists, šis ir caursists. Vispār pēdējos gadus caursists. Soči? Viņš man pirms čempions atraumēja, tad... Šitā slidas pirmo dienu, kad dabūju uzvilku Rīgā, tieši sezonas pašā sākumā, man liekas, mēs te spēlējām. Pirmajā maiņā viņš man kā rasmeni kaut kā uzkāpa kājā un reāli caurumi. Pēc sošiem jātrenēs atsevišķi vienkārši šobrīd. Jaunām slidām, iedomājies, cik manā bija. Šis ir rasmeni, jā, izsists? Jā, tas ir rasmeni izsists. Pagad labi, nu, un kāja? Vesela? Kāja? Nu, maz zilumiņš bija. Maz zilumiņš. Labi, bet nu, man liekas dīvaini, kāpēc tu lāpi, paņem jaunas slidas, priekš kam lāpīt? Ja, nu, jaunu zābaku paņem. Nu, tur arī jāgaida ir laiks. Sataisītai, nu, paskatījos, ka nekas īsti nemainās. Spēlēja līdz galam. Un tā, kad saprotu, ka viņas mīksts paliek, tad jau nepaspēja vairs sasūtīt jaunās. Ok, kad slidas uz tavas kājas, nu, zābaki paliek mīksti? Cik spēles?
Nu, cik mēnešu, es nezinu, šitas modelis, teiksim, pirmo reizi es parasti spēlēju vienām sludām visu sezonu. Sapratu, šogad, ka šitām es nevaru nospēlēt visu sezonu. Jā. Nu, nākamajam gadam es ņemšu trīs pārus šitādas. Trīs vajadzētu pietikt? Lai, nu, divi, es domāju, pietiks, bet trešais, lai ir rezervē, jo jā. Ar šitām viņas ir mīkstāks, tāpēc arī ātrāk var pierast, nu, pie jaunām. Bet tev treņu nometni pietiek, lai ievalkātu? Nu, skatoties, ja uzliek vestes mugurā tās smagās, tad tās slidz baigi ātri novalkājās, paliek, nu, tad izļurgājās. Jā. Tev pasaules čempionātam tās slidz šīs nav, tās nebūs, šīs nebūs pasaules čempionātam. Šodien es nospēlēju sezonu, jā, man jaunās, es jau pārkāpu uz jaunām. Un tu jau tagad gatavojies ar jaunām? Un vēl viens pasūtīt. Mm, ļoti labi. Kura sadaļā slidai tev ir tā, kas signalizē pirmā, ka nē, maini mani. Nav sadaļa, ja viņas tā saspiežas, kad viņas sāk šitā staigā. Staigā kāja? Nu, tad sanāk, ka kaut kur līkumā ies, kaut kur viena puses turēs, a viena... Izļur kājās. Jā, drusku. Nu, tā kā tu, kad soli taisi, tu jūti, kad slida nedodās. Jā. Slidai jābūt cietai, lai tu atspēries, lai viņi, nu, dod to ātru. Mm-hmm. Bet, ja viņi sāk ļurgāties, tad tu kaut kur bremzē. Šņors... Sagriež jau parasti tās man, kaut kādā cīņā. Ļoti reti, kad man šņoras. Man kaut kā negriežās. Daudz džeki mainīgi pa pāris spēlēm. Jā, jā, jā. Vai tev ir kaut kāds materiāls, ar ko tu apstrādā, zin kā, nu, lai spīd? Nē. Viss kā ir. Tur viss kaut ko var uzlikt virsū. Tur viss tāds karogus var uzlikt virsū tām slidām. Tas nāk līdz tā kā jā, bet tā, tavās nē, opcijās. Mans standartiņš neko. Jā. A tev Bauer maksā par to, ka tu nesā viņu slidus? Nē. Kāpēc tā? Nu, Bauer, tāpēc, ka viņi, man liekas, nevienam īpaši. Nu, varbūt viņi Bauer. Spēlētājiem tur pasaulē maksā par viņu. Nu, labi, bet nu, tu taču nemaksā par šīm slidām. Tev taču nopērk. Klubs maksā, jā. Nē? Klubs maksā. Nu jā, bet tas sanāk, ka faktiski tavā līgumā nu, viņiem vajadzētu rēķināties. Tas ir pie stabu uzreiz. trīs stabu. Čau, tas ir kontrakts viens mēnesis kaut kur Austrijas līgā. Divas pāris atmaksā komanda. Divas apmaksā? Jā, parasti, nezinu, nerakstīts līgumā. Nav kontraktā, bet parasti divas pāris komanda atmaksā. Šogad vēl gaidu, kad atmaksās. Nopirkt, bet... Bet nu slīdz ir pirmās lietas, ar kurām tiek čakarēti jaunie, vai ne? Nu, gan līmējot te kaut kādas plakstētas. Jā, pa lielam Baueram ir interesanti, ka šitas ir zābaks, šitas modelis tikai kastamā šitā izskatās. Ja nav kastams, viņi savādāk izskatās. Respektīvi tā parasti nopirkt viņi pavisam. Pa lielam to, ja tur ir iekšā tāds kods, to kodu aizsūt Baueram, vienalga, kas mainīsies jauns, tev vienmēr taisīs slīdi pēc tā koda apmēram, un tikai liks grafiks jauns virsū. Jā. Slīda nemainīsies. Ok. Bet citu negribēju ņemt firmu, jo firmas ir pilnas. Nu labi, es pilnas mēģināt, nav, bet dārši labas. Man CCM starp citu piedāvāja naudu par to, ka es valkātu viņas slidas, bet es nevarēju. Man, nu, es nevarēju pāriet. Nepēc pie Bauer bija. Nevarēju pāriet. Klau, raidījumu sākām ar Krieviju, kur nevar saprast skaidrā. Nu, beigsim arī ar teiksim tā, par kungu dūšu runāsim. Agneti sagatavojas stāstu par sportu un alkoholu. Ja? Nekāda mājiena, Kaspar. Lai gan es gribētu pamāt, ņemot vairāk, kā tu mani izaicināji. Jā, bet mums pirms tā mēs vēl sadarēšu, bet nu par sportu un alkoholu runāsim. Sadarām uzreiz ātri. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Šī nedēļa ir NHL, ir saucās trade deadline, tas ir maiņa pēdējās dienas. Par Merzļikinu. Samainīs Merzļikinu vai nesamainīs, jo tur sezona nekāda. Nu, tāda samocīta, nevis viņam, bet komandai. Ja, divi labi vārdsargi, abi ar zolīdiem kontraktiem. Nu, tas ir tāds priekšnoteikums, ko es tev tagad iepazīstinu. Nu, kā būs? Sadaram? Sinotips mūsu kolēģi, viņa ir tā kā, nu, skatās uz čaļiem, kas ir baigi azartiskie, vai ne? Nu, nu mēs mēģinām imitēt. Ja, kā tu liekas, kas varētu notikt ar Mirzdīkini? Es domāju, ka nesamainīs. Ok, es domāju, ka samainīs. Man jāsaka vienkārši, ka samainīs, jo citādi, nu kā, nu, ko mēs uz ko derēsim, vai ne? Nu, paskatīsimies, un pēc tam mēs tev atriepšam šā vai tā golf laukumā. Bet tagad Agneti izstāsti man un Kasparam par sportu un alkoholu. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Sports un spirts nekad nav šķirts. Kungi, vai jūs piekrītat? O, forši teiciens. Es nebiju dzirdējis šitādi. Nebiju dzirdējis ar mani. Sports. Citreiz rakstot, rakstām, nu, uz kāluņiem, ja tur pa sports un spirts, tur blakus tie burti, tur bieži uzrakstās spirts. Mm-hmm. Bet nu, tas nav tāpēc, ka ir kaut kas zemapziņā. Nu, alkohols un sports, protams, nav savienojamas lietas, taču dzīve ir dzīve. Un mēs svinam savas uzvaras un gremdējam savus zaudējumus.
Un es vēlos pastāstīt, kā to darīt maksimāli labi. Nu, lai ķermenī tik ļoti nesabojātu un uzturētu veselību, jā? Teiksim tā. Ko ar man tu glaudi degunu? Nu, es tāpēc, ka es redzēju, kā viņš pasmaidīja. Nu, mēs jau paskatījāmies bildes. Un... Glāze vīns taču dienā esot baigusies. Jā, tas ir veselīgi. Bet... Nu, vīnam arī, bet mēs nereklamējam. Tāpat kā jebkuram alkoholam jābūt ir kvalitatīvam. Tas ir skaidrs. Jā. Un tas, ka alkohols ietekmē organismu, ir atkarīgs no faktoriem. Divas kvalitīvas pudeles dienā, tas ir normāls. Antioksidanti. Jā. Vispār 0,5 grami uz kilogramu ir okay. Un tas ir diezgan maz. Jā. Atkarīgs arī no alkohola stipruma. Tad viņam jābūt kvalitīvam. Un daži fakti par alkoholu, jā. Būtu ne tik jautri, jā, bet nu, tomēr vajag, jā. Sports un traumas un alkohols. Tad tie, kas lieto alkoholu, traumējās aptuveni 54,8%, un tie, kas nelieto, 23,5%. Tāpēc, ka loģiski, kad nu, mazinās smadziņu centru aktivitāti, tu esi brīvāks, tur ir mazāka koordinācija. Un pārsvarā tas viss notiek kur? Kas var? Pa ceļam no bāru uz mājā. Nevis uz ledus. Tad, kad ir viss no izdarīts, tad vakarā viņi savainojums gūst pa ceļam no bāra uz mājām. No bāra uz mājām. Jā, jā, jā. Mm-hmm. Tās sportisti tā disciplinēti citādi. Roka salauzt, jā. Salauzt roka, jā. Nu jā, un paģiras samazina atlētisko sniegumu par 11,4%. Tad paģiras, kas ir, tas ir tad, kad tu iepriekšējā dienā esi lietojis alkoholu. Nu, protams, alkoholu var lietot arī mazliet un var lietot arī ļoti, ļoti daudz. Un tas, nu, tas būs tā kā izmainījis to, kā tas organisms reaģē. Paģiras un sports nākamajā dienā ļoti aktuāls jautājums, ja? Mēs esam dzēruši iepriekšējā dienā un mēs dodamies sportot. Kā mēs to darām un vai mēs to darām? Jā, mēs varam sportot, tikai nav ieteicams skriet un smagas slodzes, tāpēc kad organisms jau ir dehidrējies. Paska, šis klausās interesanti. Ļoti interesanti. Ļoti interesanti, Kasper. Bet tu esi darījis to? Skrējis. Nu pa praks tagad turpinām. Tu esi skrējis nākamajā dienā. Sācās lietošanas, protams. Smagu slodzi, jā? Nu, ir nācies. Ir gadījumi. Mums NHL pat treners lika. Rokī partijas bija visai komandai, jā. Un nākamajā dienā bija treniņš. Izsvīst, tā kā tipi. Jā, iznes spaiņus uz laukumu un lika treniņš. Nu, tas ir spaiņi, tāpēc, ka nav nevis nešanai, bet vemšanai, jā? Nu, apmēram, viņš teica, jāiesdzen ārā visi vēlni. Aha. Jo alkohols ir tā kā intoksikējošs, tā toksisks un aknas strādā, un viņa mēģina to visu pārfiltrēt mm-hmm. un tā tālāk, un izvadīt laukā. Bet nu, profesionālais sports un tas, kā strādā sportisti, ķermenis, protams, ir daudzreiz citādāk nekā cilvēkam, kas nenodarbojas ar sportu. Un vienmēr jāņem vērā vai ir sirds saslimšanas un onkoloģiskās lietas un nervu problēmas, tad arī tas alkohols būs. Nē. Un, protams, jauniem cilvēkiem nu, tomēr nevajadzētu, jo tas sabojās smadzenes. Varbūt iespējams, ka tu nesasniegs to maksimālo potenciālu savā domāšanā, kādā tu varētu būt, ja tu nelietotu, nezinu, bērnībā. Zirdēji? Vecumami par tomēr priekšrocību. Tā ir labi, es ilgi nezinu. Vecumami priekšrocību. Jaunajiem nevajadzētu? No. Vecos nav vēl, jā. Un vēl viens tāds interesants fakts, nu, ko es pamanu vīriešos. Vīrieši, tad, kad jums ir šis lielais vēders, tā kā piepūties kā bumba, nu, ir vīrieši, kuriem tāds ir. Tas ir aknas vēders. Tas jau nozīmē, ka tā akne jau strādā ļoti lielu slodzi. Un vajadzētu padomāt par to ūdens dzeršanu. Jā, nu ko, jā, akniņi, akniņi jāpiesargā. Akniņi jāsargā, jāmīl un jā. Jādzer ūdens. Jā, vai arī citkārt jāiedod iespēju viņai atrasties spā. Un tad tas nozīmē, nu, mēs nenosauksim visu. To, ko esam lietojuši dzīvē. Bet Kaspar, saku vispirms Agnete tev paldies, un Kaspar, tev saku paldies, ka atnāc, lai veicās pasaules čempionu. Paldies. Jā, pirmā spēle pret Kanādu, sarauj viņas gabalos, un tad nākamā jau tad vieglāk tur viss aiziet. Jā, tad jau tas ir. Iesildīsimies ar Kanādu. Tu jau kā basketbolists sāc runāt. Nē, viss kārtībā. Jā, esat uz pareizā viļņa, jā. Mēs gaidām pasaules čempionātu, un tas nozīmē, ka ir sācies pavasara hokeja drudzis. Paldies jums! Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Ja tev patīk šis video... Video, ja? Ja tev patīk šis video, spied patīk!